Re, viss ēters ir te! Ar kādām sajūtām uzņēmāt šo vēsti? Un kādām sajūtām esat šodien šeit? Ar zināmu satraukumu par nezināmu un kā tas viss, un ar ļoti lielu atbildību, jo vēlētājs ir devis ļoti lielu atbildību tieši uzlicis un, teiksim, avansā. Vai, teiksim, tas ir liels gods un arī liels tiešām prieks, bet tajā pašā laikā arī vajag cilvēku atbildību arī spēt izmantot un redzēt, kā izdosies. Nu, man arī līdzīgi gan tas satraukums un vairāk ņudinā, bet arī liels prieks šeit būt un liels prieks par to, ka iedzīvotāji un cilvēki ir devuši šo uzticību. Un ceru, ka šie 4 gadi arī ļaus pierādīt, ka esmu spējīga panākt pārmaiņas Latgalē kopā ar citiem kolēģiem no citiem spēkiem. Ceru, ka mēs sadarbosimies un jā. Mēs zinām, ka svētdienas naktī no svētdienas uz pirmdienu tika nojaukts piemineklis Daugavpilī. Ar kādām sajūtām jūs to vērojat? Kāda bija arī redzot šo pūļa reakciju? Nu, tas nav pārsteigums man šeit, ne man, ne citiem arī, ka kaut kas tāds notika. Tas, kas man pašai personīgi sāp, ir, ka ir politiķi, kas šo pastiprina un pat aicina cilvēkus kaut kā rīkoties. Un dažādas pie mūsu pusē, reizes pusē tās bija aptaujas, ko veica, vai pildīt valsts likumu vai nepildīt. Un tā, bet man liekas, nu, tas ir arī jāsaprot, ka ir cilvēki, kas nāk tur tos svecītes likt vai ziedus. Arī Reizeknē mums nāk tās svecītes likt, lai viņi izsāp, lai viņi noliek visu. Un tad man būs prieks, ka šis piemineklis vairs nebūs mums Reizeknē. Nu, ka tas ir aiziets etaps, tas ir pieņemts, tas ir izdarīts, un tagad atpakaļ ceļa vairāk arī nav nekāda. Man liekas, par to liek diskutēt vairāk, man liekas, ne, ja mēs paši par to diskutējam, vairāk runājam, jo arī vairāk mēs to cilājam. Nu, tas ir pieņemts un tas ir aizgājis jau. Kā jums šķiet, ko Latgalē vairāk vajadzētu, latviskot vai latgaliskot? Es nesaprotu, kāpēc vajag dalīt. Man liekas, mums vajag gan. Nu, Latgalē vairāk mūsu kultūra un latviskais, atkal latviskais. Mums, man liekas, abi ir līdzvīdz vērtīgi. Man šķiet, ka latviskais ir arī latgaliskais, un latgaliskais ir latviskais. Un stiprinot latgalisko, mēs stiprinām latvisko Latgalē, un pie tā ir jāstrādā. Tas ir arī mūsu uzdevums patiesībā, skatoties šīs saimas vēlēšanu rezultātus, arī par to rūpēties uz priekšu. Vai jūs arī kā īpaši domājat, šeit strādājot saimā, aizstāvēt Latgales intereses? Es teiktu noteikti, man liekas, mūsu prioritāte ir ar kolēģi pabinājusi Latgales interesu aizstāvēšanu, jo tāpēc arī mēs nākam no Latgales, lai aizstāvētu Latgales iedzīvotāju interesi primāri. Tā ir, man liekas, mūsu lielākā vērtība, mūsu lielākais uzdevums. Tāpēc mēs arī esam šeit. Es esmu šeit, lai tieši Latgales interesi aizstāvētu. Jā, man arī ir citas lietas, ko es gribu. Tas ir par jaunajiem cilvēkiem iestāties, jā, arī sievietēm, teiksim, iedrošināt sievietes nākt politikā vairāk iekšā, bet Latgale, tas ir viennozīmīgi, jo dzīvojot Latgalē, mēs būsim atklāti, nu, esam jutušies un jūtamies pamesti, un tagad savukārt, kad esmu šajās citās kurpēs, es darīšu visu, kas manos spēkos, lai Latgali celtu uz augšu. Šajā brīdī jums...